Ieskandinot Lieldienas, Siguldā aizvadīts 9. šūpoļu festivāls, pulcējot viesus no tuvākām un tālākām Latvijas vietām. Šogad festivāla tēma – māksla šūpolēs. Šī gada festivāls bija īpašs arī ar to, ka tajā tika godināta māksliniece Džema Skulme, atzīmējot viņas 100. jubileju. Manuprāt, Džema Skulme izdarīja lielāko darbu. Mēs viņai veltam šo pasākumu. Varbūt liekas neikdienišķi, bet viņa pati uzskata, ka mākslē nav robeža, mākslē pašai jārunā. Tā ir viena lieta, otra lieta, mēs tiešām iedvesmojāmies. Mums bija lieliska sadarbība ar Džemas Skulmes fondu, ar Artūru Dimiteru, ar Skulmju māju. Šķita, ka stāstīt un runāt par mākslu būs ārkārtīgi interesanti un pašiem radoši. Viss tas darbiņš, kas ieguldīts, mēs meklējām dažādus rokrakstus, grafiti māksliniekus, tēlniekus, gleznotājus, butaforus. Šogad festivālā īpaši svarīgs bija izglītojošais aspekts. Iespēja mākslu ne tikai skatīt, bet arī izprast. Sarunas par mākslu, tās nozīmi un daudzveidību kļuva par daļu no svētku atmosfēras. Bijām sākumā pie dzelzceļa stācijas, tur bija zaķu skrējiens, bērniem daudz un dažādas aktivitātes. Ir iespēja izklaidēties un arī gardi paēst. Mēs jau vakar daudz ko izstaigājām, daudz ko redzējām. Man liekas, ka ritīgi forši. Daudz dažādi, piesātināti. Ļoti patīk. Jā. Nekad neesmu Lieldienās nevienu pasākumu bijusi tādu. Es pat nezinu, vai citās pilsētās ir kaut kas līdzīgs. Bet šeit, man liekas, ka iespaidīgi priekš Lieldienām. Un tikpat daudzveidīgs bija arī gatavošanās posms, lai vēlāk priecētu festivāla apmeklētājus. Mums nebija viegli, vakar nodegām, esam vēzīši, jo bija jāpabeidz pēdējie darbi, bet pasākums izdodās. Mēs esam apmalsuši, jo tagad ir tik daudz cilvēku un skatāmies, kā viņi vēro, kā skatās uz to procesu. Un mēs līdz šim mirklim 2 nedēļas no 8 rītā līdz 11. Intensīvi strādājām ar Edgaru, visu mūsu kopējo komandu. Arī šogad tapušas šūpoles, kas veltītas Ukrainai. Šoreiz tās pievēršas mīma mākslai, kas kara apstākļos kļuvusi par spēcīgu kultūras izpausmes un saziņas formu. Tāpat festivāla laikā Malpils aktīvā ukraiņu kopiena, gatavojot tradicionālos ukraiņu ēdienus, sniedza iespēju apmeklētājiem ziedot un atbalstīt Ukrainu. Mēs pirksim turniketus, lai glābtu ukraiņu karavīru dzīvības. Tie ir jostas veida apseji, ar ko nosprosto asiņu plūsmu asinsvados. Šūpoļu festivālu var dēvēt arī par priekšvēstnesi turisma sezonas atklāšanai, jo arī pēc šūpoļu festivāla Siguldā vēl ir iespēja izbaudīt dažādas aktivitātes, apmeklēt ne tikai pilsētu, bet arī citas novada vietas.